Re, viss ēters ir te! Kurdistānas reģions Irākā ir tas, no kura visvairāk cilvēki ir devušies uz Baltkrieviju cerībā nokļūt Eiropas Savienībā. Daudz tūkstoši joprojām ir iestrēguši uz Baltkrievijas un Polijas robežas, bet vairāk simti ir atgriežušies atpakaļ. Irākā pat labāk atrodas mūsu filmēšanas grupa Ines Strazdiņa un Ingus Graudiņš, kuri tiekas ar cilvēkiem, kas pabijuši Baltkrievijā un skaidro viņu pieredzi par to, kas rādā visa šī sistēma. Bet, lai uzzinātu vairāk, mēs esam šorīt sazvanījušies ar Ines Strazdiņu. Labrīt, Ina! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Ja tu kopā ar operatoru tiešām vairākas dienas atrodies tātad Irākā un esat tikušies ar vietējiem iedzīvotājiem, kuri ir bijuši Baltkrievijā un cenšas pāriet robežu ar Poliju un tā nokļūt Eiropas Savienībā. Kādēļ, kādi ir šie stāsti, kādēļ kurdiem pēkšņi ir ieinteresējis Baltkrieviju un vēlme nonākt Eiropas Savienībā? Jā, tas, ko mēs esam sapratu šajās dienās, jau tiešām ar vairākiem cilvēkiem, gan ar pašiem, kuri ir bijuši Baltkrievijā un atgriezušies atpakaļ, gan ar tiem, kuri zina šo stāstu un kuriem kādi draugi vai radi ir bijuši. Tas sākuma punkts ir tāds, ka kurdi, kā viņi paši saka, aulaši ir gribējuši doties prom. Te ir vairāk iemesli, kādēļ ir šāda vēlme, tā ir gan ekonomiska, gan politiska lieta, bet tas stāsts, kā viss ir sācies, būtībā ir no gada sākuma, kad pavērā šī iespēja dabūt vīzu uz Baltkrieviju, un sākumā cilvēki to ir izmantojuši tikai kā tādu iespēju tiešām doties turismā, bet tad ir parādījušās ziņas sociālās saziņas vietnēs, īpaši Facebook, un jāpēc, ka šeit tuvajos austrumos tiešām internets ir tāda liela lieta, un Facebook lapas, kur cilvēki ļoti daudz laika pavada, un ir parādījušās tādas speciāli organizētas lapas, kurās kurdu valodā tiek aicināt cilvēki doties uz Baltkrieviju, solot, ka tas ir ceļš uz iekļūšanu Eiropas Savienībā, kur citādi legālā veidā faktiski iekļūt ir neiespējami. Un cilvēki zina, ka tas ir nelegāls veids, bet tiek piesolīts, ka tas būs ļoti viegli pāri Baltkrievijas robežai, un tātad iekļūšana Polijā un tālāk jau Eiropas Savienības citās valstīs. Protams, Vācija ir tāds viskārotākais punkts. Un tātad šīs mājaslapas, tālāk cilvēki dodās uz tātad turisma aģentūrām, kas veido tādas, tā kā, tādas paketes, sakārto vīzu, sakārto viesnīcu, lidojumu, un, protams, sākumā tas viss ir maksājis $100, bet saprotot, ka šī interese ārkārtīgi auga arī, tur ir cēlušās cenas vienkārši kosmiskos augstumos un līdz pat $3000 par šādu piedāvājumu, un vīzes izsniedz uz 7 dienām, bet, protams, cilvēki saņemot šo iespēju ierodās Baltkrievijā, un tur paliek nelegāli ilgāk, un Baltkrievu pusi, kā viņi paši saka, to zina, bet tajā pašā laikā veicina viņu došanos uz robežu, un būtībā viņi ir nelegāli Baltkrievijā un netiek arī no turienes rādīt ārā. Nu, tāda ir šis praktiskais ceļš no tātad Irākas uz Baltkrieviju, un šobrīd tā situācija ir tāda, ka atgriezušies šeit ir apmēram 450 cilvēki, mēneša nogalē gaida vēl vienu repatriācijas reizi, bet daudzi, vairāk tūkstoši, precīzi to skaitu īsti pateikt, nevar tevi saka 8000, arī vairāk Irākas kurdu, jo projām atrodās Baltkrievijā un uz Baltkrievijas un Polijas. Jā, šis cilvēks skaits patiešām ir ļoti liels. Tāds interesants aspekts, es nezinu, vai tev izdevās arī aprunāties ar šiem cilvēkiem. Vai tiešām viņi pilnībā un akli uzticējās tam, ko lasīja šajās Facebook lapās, un vai viņi tiešām nekādā veidā nemēģināja noskaidrot, kāda tad īsti ir situācija, kas ir Baltkrievija, un ka Baltkrievija nav Eiropas Savienībā, un ka tā vienkārši jau tur neviens neļauš turp gar robežu staigāt? Jā, nu vismaz ar tiem, kuriem mēs runājām, tas atbildes bija tādas. Jā, nu mēs apmēram zinām, ka tas ir Lukašenko ir diktators, kā viņi paši saka, bet viņi arī ietinājušies ļoti. Un tas ir arī tiešām pārsteidzoši. Tas, ko arī turisma aģentūrā saka, cilvēki būtībā ļoti akli ir uzticējušies šīm vēstījumām. Un tā ļoti emocionāli un nepārbaudīti devušies šādā braucienā. Un par spīti tam, ka tā pieredze uz vietas tiešām nav laba. Un, kā es minēju, sociālie tīmekļi ir aktīvi. Un tie, kur joprojām ir iestrēguši uz robežas, viņi jau sūta ziņas, ka netiek pāri un ka tas ir traki un briesmīgi.
Bet tā situācija ir tāda, ka, lai dabūtu šīs vīzes, cilvēki ir tiešām pārdevuši mājas, mašīnas, ģimenes ir lielas, un tur liek priesmīgu lielu naudu, lai nopirkt šo iespēju. Un viņiem faktiski vairs nav iespēja pat atgriezties atpakaļ, jo tur ir bankrots, tur ir vienkārši priesmīga situācija, un līdz ar to viņi iet uz pilnu banku, ja tā varētu teikt. Jā, bet kas tad sagaidāms? Jā, kas tad ir sagaidāms turpmāk, vai šie kurdi tu vai Irākas iedzīvotāji turpinās doties uz robežu, un vai varbūt Kurdistāna noteikti kādas pretkampaņas skaidrojot to, kāpēc to šobrīd nedarīt? Jā, tas tiešām ir ļoti labs jautājums. Šodien mēs ceram satikt šeit parlamenta pārstāvi, kurš es ceru mums atbildēt uz šo jautājumu, ko tad dara arī valdība, lai, jo viņi skaidri zin šo situāciju, lai atturētu. Bet cik es saprotu tāda, ka organizēta pretkampaņa šobrīd nenotiek, vienīgi tas, ko paši brīvprātīgi šie sociālajos tīklos ieliek tie cilvēki, kuri ir iegājuši šo ceļu un saprotu, ka tas ir bezcerīgi. Ja? Mēs satikām kādu žurnālistu, kurš pats tagad ir izveidojis mājaslapu un intensīvi aicina kampaņo nedoties. Bet ļoti daudz arī šādām aicinājām netic un vienāga ir gatavi doties prom par visu cenu. Bet tāda organizēta kampaņa, cik mēs tas saprotam, šobrīd nenotiek.